Re, viss ēters ir te! Ir zināmi sodi Zolotūdzes traģēdijas krimināllietā, taču tiesas spriedums šokēja daudzus. Par vainīgu atzīts apsūdzētais ēkas būvinženieris Ivars Sergets, kuram piespriesti 6 gadi cietumā. Pārējie 8 apsūdzētie ir pilnībā attaisnoti. Daudzi cietušie šo spriedumu uzskata par ņirgāšanos un protestēdam tiesasēdes vidū pameta zāli un vairāk Vita Sansrats reportāžā. Vairākas policijas automašīnas un tik stingra kontrola kā savulaik pirmajās Zolotūdzes traģēdijas krimināla lietas sēdēs Ķīpselā. Rēķinoties ar milzīgo sabiedrības interesi, ienākot tiesā, jāaiziet drošības pārbaude. Policija pārmeklē somas un apģērbu. Gadu laikā sabiedrības interese ir sarukusi, tomēr šodien cietušo rindas bija gana piepildītas. Pēc tam, kad tiesas sēdes no Ķīpseles pārcēlās uz Šejieni, tieši šajā tiesas zālē pirms aptuveni 4 gadiem 267 cietušie atcerējās savu zaudējumu, un šodien viņi cer sagaidīt taisnīgu tiesu. Ņīnāks Jutina traģēdijā zaudēja vīru, savu Juriju. 2013. gada 21. novembra vakaru viņa atcerēsies mūžam. Parasta diena. Viņš devās strādāt. Es paliku mājās, pieskatīju mazmeitu, pat nezināju par nogruvumu. Pēc tam meita piezvanīja un pastāstīja, ka Maksimai iebrucis jumts un ka vīrs bija devies uz turieni nopirkt produktus vakariņām. Es uzreiz sapratu. Kad mēģināju sazvanīt, telefons neatbildēja. Vīra un sievas, mātes un tēva, māsu un brāļu zaudējums ir traģēdija 54 ģimenēm. Bojā gājuši ugunsdzēsēji glābēja Viļņa Šteinīša vecāki vēl pirms sprieduma nolasīšanas sacīja, ka viņi lielas cerības nelolo. Nebūs vainīgo, vienkārši nelaimes gadījums, es domāju. Šitā ir 6 gadu advokāti pūlējušies un strādējuši. Nav nekāda cerība, kad viņi dabūs pelnīt sodu. Traģēdijā apsūdzētas 9 fiziskās personas, ēkas būvinženieris Ivars Sergets, veikala būvekspertīzes veicējs Andris Gulbis, arhitekts Andris Kalinka, būvuzrauks Mārtiņš Draudiņš, uzņēmuma Re un Re būvdarbu vadītājs Staņislavs Kumpiņš. Viņiem izvirzītas apsūdzības par būvniecības noteikumu pārkāpšanu un nonāvēšanu aiz neuzmanības. Prokuratūra lūdza piemērot maksimālos soda mērus 7,5 gadus cietumā. Vēl apsūdzēti bijušie Rīgas būvvaldes darbinieki – Marika Trēja, Aija Meļņikova, Jānis Balodis, kā arī bijusī Maksimas darba drošības speciāliste Inna Šuvājeva. Viņiem prokurori lūdza piemērot 5 gadus ilgu cietumsodu, taču tiesa lēma, ka pie atbildības jāsauc vienīgi būvinženieris Ivars Sergets. Tiesa nolēma Ivaru Sergetu atzīt par vainīgu, noziedzīgu nodarījumu izdarīšanā, kas paredzēts krimināla likuma 239. Panta 2. Daļā, likuma redakcijā, kas stājas spēkā 2013. Gada 1. Aprilī, un sodīt, daļēji saskaitot piespriestos sodus, Ivaram Sergetam noteikt brīvības atņemšanu uz 6 gadiem, atņemot tiesības, veikt atbildīgā būvkonstrukcija daļas vadītāja pienākumus uz 5 gadiem. Tikmēr pārējos 8 apsūdzētos tiesa atzina par nevainīgiem un attaisnoja. Neslēpjot nepatiku, daļa cietušo piecēlās kājās un pameta tiesas zāli. Atvainojieties, uz kurien jūs? Šobrīd notiek tiesas sēdi, notiek sprieduma pasludināšana. Policijas darbiniekiem lūgums nodrošināt kārtību. Mūsu iziešana bija protesta zīme par cinismu, par spļaušanu sejā, par Latvijas veiksmes stāstu. Jūs pat nenojaušat, cik ļoti esam sašutuši. Cilvēki iet bojā un neviens par to neatbild. Es iegāju veikalā, nogulēju zem betona. Labi, mani laikus izglāba. Kāpēc man jācieš, ja cilvēki, kas ir vainīgi, par to neatbild? Tikmēr tie, kas palika sēžu zālē, sagaidot pārtraukumu, arī devās prom. Tā kā par vainīgu atzīta tikai viena persona, tas nozīmē, ka no Sergeta arī piedzīs kompensācijas cietušajiem. Tie būs vairāk nekā 5 miljoni eiro. Sergeta kungs, jūs esat vienīgais atzīts par vainīgo vai jūs? Tiešām neko neteiksiet arī pēc šāda tiesas sprieduma. Vai jums vispār ir kādi līdzekļi, lai varētu nomaksāt šo sodu?
Tikmēr citi apsūdzētie tagad uzelpo. Arī viņi komentāžu Latvijas televīzijai atteica, intervijām deleģējot savus advokātus. Varu, izmantojot šo izdevību, izteikt cietušajiem līdzjūtību, bet mans klients nav vainīgs un viņam nav par ko atvainoties cietušajiem. Protams, ka es uzskatu, ka spriedums attiecībā pret Inušu Vaivu ir taisnīgs. Vēl apsūdzētas 5 juridiskās personas, ieskaitot veikalu Maksima. No tiem tiesa lēma piespiedu naudu nepiedzīt. Lēmumu kopumā tiesneši skaidro preses konferencē un pēc tam savus komentārus izteiks arī valsts apsūdzības uzturētāji. Pa dienu viņi no komentāriem atteicās. Tad mēs arī sniegsim savu viedokli. Bet šodien? Jā, es tā domāju. Saīsinātais spriedumu. Vita Anstrete, Aneta Bērtule, Zandu Ozola Valode, Latvijas televīzija.